Re, viss ēters ir te! Jā, bet par kādu kultūras jaunumu runāsim arī turpmākās minūtes par izstādi rokdarbi liturģiskajās tekstilijās, kas Latvijas etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā ir piesaistošs ceļojums no 17. Gadsimta beigām līdz 20. Gadsimtam liturģisko tekstīliju daudzveidībā. Izstāde apskatāmos muzeja krājumu liturģisko tekstīliju kolekcijas priekšmetus, rūpējoties par kultūras mantojuma saglabāšanu nākamajām paudzēm. No 2017. Līdz 2021. Gadam muzejam ir dāvinājuši Latgales katoļu priesteri un draudzes. Un par to vairāk pastāstīs mūsu kolēģi Ilze Strenga. Gan Bēržu baznīca, gan Tilža, gan Pasiena, gan Dagda, gan Asūne. Kad Aija Jansone Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja izstādes rokdarbi liturģiskajās tekstīlijās autore sauc Latvijas vietas, te atklājas Latgales 36 dievnamu altāru segu mežģīņu stāstu. Tik daudzās baznīcās 5 gados pabūts un atrastas vērtīgas liecības. Pašu baznīcu rūpīgi glabātas un arī lietotas. Šeit mēs redzam izšuvumu ar ķēžu dūrienu. Un šeit ir izšūts ar speciālu tamboru adatu, tādu tā kā tamboru adatu, kas veido cilpiņas un izšums ļoti smalks uz dabīgā zīda auduma. Nu, tas ir 17. Gadsimta beigas, 18. Gadsimta sākuma darinājums. Un šis ornats un stola nāk no Asūnes dievnama. Šeit mēs arī redzam 18. Gadsimta sākuma ornats un divas dalmātikas šūtas no viena auduma, rotātas ar viena tipa metāla mežģīnēm, kas ir austas Itālijā. Agrāk bija tāda tradīcija, bet tā bija visā Eiropā, ne tikai Latvijā, kad augstdzimušās sievietes savas kāzu kleitas ziedoja dievnamam kā aizlūgumu, lai piedzimtu vesels bērniņš, lai būtu laba laulība, lai labi dzīvē veiktos. Nu, un baznīcās šos tērpus izārdīja un šuva sev nepieciešamo. Izstādē aplūkojamas aplikācijas, krustdūriena, ķēžu dūriena, spodru dūriena, tamborējuma tehnikas. Līdz Latvijai bija atceļojuši arī 18. 19. Gadsimta damastu un vēlāk arī Ķīnas zīda audumi. Ornatus un krāsainās tekstīlijas galvenokārt darināja darbnīcās vai arī klosteros mūķenes. Zemnieks sievas vairāk iesaistījās rokdarbu strādāšanā tikai ar 19. Gadsimta beigām. Tad, kad iemācījās tamborēt, un tad nāca modēja tamborētām mežģīnēm rotātās altārsegs. Latviešu sievietes rokdarbu smalkumu varēja izzināt īpaši Editas Dilmontes 1886. Gada enciklopēdijā. Bet šodienas izstādes apmeklētāji jau šķirstot skārienjūtīgo ekrānu. Šeit ir trīs koka figūriņas, kas ir no Alsungas oriģinālā krucifiksa. Un mums muzeja teritorijā ir uztaisīta kopija šim krucifiksam, bet paši oriģināli atrodas pie mums, kas saka, krājumā. Izstādes rokdarbi liturģiskajās tekstīlijās aplūkojama Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja izstāžu zālē līdz maija beigām. Ilze Strenga, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.